Šī lekcija ir veltīta tūkstošgades attīstības mērķu un ilgtspējīgas attīstības mērķu aplūkošanai. Tātad 2000. Gada rudenī pasaules valstu līderi panāca vienošanos ANO ietveros par ambiciozu mērķu izvirzīšanu. Šie mērķi bija saistīti ar centieniem pēc attīstības. Šāda mērķa izvirzīšana kļuva iespējama pateicoties tam, ka bija beidzies augstais karš, kuru laikā lielvaras bieži vien piešķīra attīstības palīdzību valstīm, nevis balstoties pēc vajadzībām, bet balstoties uz ideoloģiskās piederības principiem. Bet 90. Gados šī praksa vairs tikpat kā nepastāvēja. Padomju Savienība bija sabrukusi, un attīstības centieni ieguva jaunu elpu. Taču šos attīstības centienus bija nepieciešams padarīt fokusētākus, vienotākus. Tātad vajadzēja izvirzīt mērķus, pēc kuriem tiecās visas valsts. Un interesantā veidā tā vienošanās, kas tika panākta ANO ietveros par tūkstošgades attīstības mērķiem 2000. Gadā, šīs vienošanās ietveros 190 valstis tiecās pēc kopīgiem mērķiem. Tātad, kas ir šie mērķi? Šie mērķi ir astoņi, un tie ir saistīti ar dažādiem ļoti nozīmīgiem attīstības aspektiem. Tie pēc būtības ietver arī centienus pārvaldīt un pielāgot globalizācijas procesus tā, lai no tiem ieguvēji būtu visi. Un šie 8000 gadus attīstības mērķi ir sekojoši. Pirmkārt, samazināt nabadzību. Otrakārt, nodrošināt visiem iedzīvotājiem pamatizglītību un iespēju arī izglītoties tālāk. Treškārt, nodrošināt dzimumu līdztiesību. Ceturtkārt, mazināt bērnu mirstību. Piektkārt, uzlabot mātes veselību. Sestkārt, cīnīties pret dažādām slimībām, infekcijām, kā HIV, AIDS, tuberkulozes, malārija. Septītkārt, nodrošināt vidas ilgtspēju un astotkārt, veidot partnerību starp attīstības un attīstītajām valstīm, jo tikai tā ir iespējams kopīgiem spēkiem tiekties pēc kopīgiem mērķiem. Turpmākajās dažās minūtēs es nedaudz aplūkošu progresu, kas ir ticis panākts pēc 2000. Gada. Jo šobrīd ir 2015. Gads, un tas ir laiks, kad beidzas 1000 gadus attīstības mērķu sasniegšanas termiņš. Tātad šos mērķus bija paredzēts sasniegt līdz šī gada beigām, un tāpēc šis ir ļoti piemērots laiks, lai mēģinātu saprast, kur no mērķiem ir tikuši sasniegti un kur nav tikuši sasniegti. Ja mēs raugamies uz tādiem mērķiem, kas ir saistīti ar nabadzības samazināšanu, tad šie mērķi ir pārsvarā sasniegti. Tātad cilvēku skaits pasaulē, kuru vidējais ienākums dienā ir zem $1 uz vienu iedzīvotāju, šāda cilvēku skaits ir samazinājies vairāk kā uz pusi. Ja 1990. Gadā pasaulē bija aptuveni 1,9 miljārdi iedzīvotāji, kuri ietilpa šajā trūcīgo iedzīvotāju kategorijā, tad mūsdienās šāda cilvēku skaits tiek lēsts kaut kur starp 800 miljoniem un 850 miljoniem. Tātad uzlabojums ir būtisks, un ir jāņem vērā arī tas, ka 90. Gadu sākumā, kad par kuru laiku ir pieejama statistika, pasaulē dzīvoja nedaudz vairāk kā 5 miljārdi iedzīvotāji. Šobrīd pasaulē ir faktiski par 2 miljārdiem iedzīvotāji vairāk, un neraugoties uz šo būtisko pieaugumu, 1000 gadus mērķis ir izdevies sasniegt, un ja kopējais trūkumā dzīvojošo iedzīvotāju skaits ir samazinājies vairāk kā uz pusi absolūtos skaitļos, tad tas ir fantastisks sasniegums. Ja mēs paraugāmies uz pirmā 1000 gadus attīstības mērķi, kas ir saistīts ar trūkumā dzīvojošo cilvēku skaita samazināšanu,
tad tie procentuālā izteiksmē attīstības valstu iedzīvotāji, kur ietilpst šajā kategorijā, viņu procentuālais skaits ir samazinājies no 47% 1990. Gadā līdz 14% 2015. Gadā. Tātad procentuālā izteiksmē šis te samazinājums ir vēl iespaidīgāks. Tāpat pasaulē ir ļoti ievērojami samazinājies to cilvēku skaits, kuri saņem nepietiekamu uzturu. Ja procentuālā izteiksmē agrāk tas bija nedaudz virs 20% no attīstības valsts iedzīvotāju kopējā skaita, tad mūsdienās tas ir nedaudz virs 10%. Šeit nav ticis panākts samazinājums uz pusi, taču panāktais progress ir patiešām ļoti būtisks. Kas attiecas uz tūkstošgadus attīstības mērķi par labākas pieejas izglītībai nodrošināšanu, tad bērnu skaits, kuri ir pamatskolas vecumā un kur neapmeklē skolu, šādu bērnu skaits pasaulē ir samazinājies no 100 miljoniem uz 57 miljoniem bērnu. 57 miljoni bērnu, kur neapmeklē skolu, tas vēl joprojām ir daudz, taču tajā pat laikā mums arī ir jāatzīst, ka panāktais progress ir ievērojams. Bērnu skolas apmeklētībā ir panākts progress arī tādā ziņā, ka ir mazinājusies plaisa starp zēniem un meitenēm. Agrāk bija tā, ka zēniem bija labākas iespējas iegūt izglītību, bet mūsdienās arī meiteņu iespējas iegūt izglītību ievērojami palielinās. Pasaulē kopumā ir palielinājies lasīt un rakstīt protošo cilvēku skaits, tad analfabētisms samazinās. Un daudzajādā ziņā mūsdienās cilvēki dzīvo tik labi, kā vēl nekad. Jo, ja mēs paskatāmies atpakaļ dažus gadsimtus, tad pat karaļiem pirms 200 gadiem nebija pieejamas daudz tādas lietas, kādas šodien ir pieejamas pat arī pašiem trūcīgākiem planētas iedzīvotājiem. Piemēram, vakcīnas. Pirms 200 gadiem dzīvojot, cilvēkiem nebija pieejams vakcīnas, bet mūsdienās absolūti lielākajai daļai pasaules iedzīvotāju, ieskaitot trūcīgākos iedzīvotājus, ir pieejams vakcīnas, kas pasargā cilvēkus no visdažādākajām slimībām. Un šajā gadījumā, protams, stāsts nav tikai par tūkstošgadus attīstības mērķiem, bet stāsts arī par to, kā mūsu sabiedrība ir attīstījusies pēdējo 10, 20, 50 un 100 un vairāk gadu laikā. Daudzajādā ziņā cilvēki ir spēruši solus priekšu, un vairumam pasaules iedzīvotāju dzīves apstākļi ir uzlabojušies. Tas varbūt arī neatiecās tik daudz uz tūkstošgadus attīstības mērķiem, bet cilvēku paredzamais dzīves ilgums ir palielinājies ļoti ievērojami. Arī attīstības valstīs, kur cilvēki vēl joprojām daudz vietu cieš no trūkuma, paredzamais dzīves ilgums ir diezgan iespaidīgs. Un arī nākotnē ir paredzama šī te dzīves ilguma paildzināšanās, tātad progress varētu arī turpināties. Būtiski panākumi ir vērojami gan bērnu mirstības samazināšanā, gan attiecībā uz mātes veselības uzlabojumiem. Ja agrāk bērnu mirstība no katriem 1000 jaundzimušajiem vecumā līdz 5 gadu vecumam 90 gāja bojā attīstības valstīs, tad mūsdienās šis skaitlis vairs ir tikai 43. Tad šeit ir panākts uzlabojums uz pusi. Tāpat būtiski uzlabojumi ir tikuši panākti arī mātes veselības nodrošināšanā. Sieviešu priekšlaicīga mirstība dzemdību rezultātā ir samazinājusies par gandrīz uz pusi. Ja mēs palūkojamies absolūtos skaitļos, tad bērnu mirstība katru gadu, bērnu no 0 līdz 5 gadu vecumam, tad šī mirstība ir samazinājusies no turpat vai 13 miljoniem bērnu katru gadu līdz 6 miljoniem, kas arī ir ievērojams panākums. Taču tajā pat laikā ir jāsaprot, ka šeit ir arī būtisks progress iespējas, jo 6 miljonu bērnu, kuri katru gadu mirst priekšlaicīgi, tas arī, protams, ir par daudz. Kas attiecas uz cīņu pret infekcijas slimībām, tad
mūsdienās ir panākts ļoti nozīmīgs progress. Piemēram, HIV infekcijas apkarošanā. Ja 2003. Gadā pieeja zālēm, kas palīdz cīnīties pret šo infekciju, bija tikai 800 tūkstošiem iedzīvotāju, tad mūsdienās pieeja šīm zālēm jau ir vairāk kā 13 miljoniem iedzīvotāju. Un panāktais šajā jomā ir patiešām pārsteidzošs. Protams, ka pasaulē ir ļoti daudz cilvēku, kuriem vēl joprojām nav pieejas šiem medikamentiem, taču var ticēt, ka arī turpmākajos gados palielināsies cilvēku skaits, kuriem šīs zāles ir pieejamas. Paralēli tam, ka palielinās zāļu pieejamība, jaunu HIV infekcijas gadījumu skaits pasaulē turpin samazināties. Tas ir samazinājies kopš 21. Gadsimta sākuma par 40%. Būtiski panākumi ir tikuši gūti arī cīņā pret tuberkulozi, gan jaunu gadījumu skaita samazināšanās ziņā, gan arī medikamentu pieejamības ziņā, un līdzīgs progress ir vērojams arī cīņā pret malāriju. Ir vērts pieminēt arī to, ka pēdējo 15 gadu laikā ir ievērojami palielinājies to cilvēku skaits, kuriem ir pieeja tīram dzeramajam ūdenim, vai arī izaicinājumi šajā ziņā, protams, to joprojām pastāv. Un būtiski uzlabojumi ir novērojami arī partnerības starp attīstības valstīm un attīstītajām valstīm ziņā. Tātad pirms 15 gadiem palīdzības apjoms, kas tika sniegts attīstības valstīm, bija aptuveni 81 miljārds ASV dolāru. Mūsdienās mēs runājam par summu, kas jau tālu pārsniedz 130 miljārdus dolāru. Tātad attīstītās valsts ir daļēji turējušas savu solījumu palielināt attīstības valstīm domāto naudu. Tātad attīstības mērķi ir tikuši izvirzīti, un šiem mērķiem ir ticis nodrošināts arī finansējums. Protams, šis finansējums nav bijis pilnībā pietiekams, jo attīstītās valsts deva solījumu, ka centīsies palielināt palīdzībai domāto finansējumu apjomu līdz 0,7% no iekšzemes koprodukta, bet šo solījumu ir spējuši sturēt tikai dažas valsts, un lielākā daļa no tām atrodas Eiropā, tā ir Nīderlanda, tā ir Norvēģija, Dānija un Zviedrija. Tātad šajā ziņā attīstītās valsts tikai daļēji ir turējušas solījumu, bet neraugoties uz to, pasaulē panāktais progress ir bijis tiešām ievērojams. Tomēr šeit ir vērts uzdot jautājumu, vai tas, ka mūsdienās pasaulē ir mazāk cilvēku, kur dzīvo galējā nabadzībā, un ka ir ticis panākts progress attiecībā uz infekcijas slimību apkarošanu, bērnu mirstības samazināšanu un tā tālāk. Vai šim progresam par iemeslu ir attīstīto valstu sniegtā palīdzība, vai arī paša attīstības valstu centieni, bieži vien izmisīgie centieni pēc attīstības? Protams, ka šeit atbilde ir gan, jo attīstīto valstu sniegtais finansējums, finansiālā palīdzība, ir bijis būtisks faktors, taču tajā pašā laikā liela daļa progresa ir notikusi tādās valstīs kā Ķīna, Indija, un par iemeslu panāktiem progresam ir bijusi šī valstu īstenotā ekonomikas politika, kas ir bijusi vērsta uz straujas ekonomiskās izaugsmas nodrošināšanu. Ja ir jāskatās, kā nākotnē būs iespējams sasniegt izvirzītos attīstības mērķus, jo šogad beidzās tūkstošgads attīstības mērķi, bet sākot ar nākamo gadu jau sāks ilgtspējīgs attīstības mērķi, kuru jau ir 17, un šie jaunie mērķi ir vēl ambiciozāki par iepriekšējiem. Tātad ilgtspējīgs attīstības mērķi, kā jau norāda nosaukums, fokusējas lielā mērā uz klimata pārmaiņu, radīto negatīvo efektu novēršanu, uz adaptācijas procesu nodrošināšanu klimata pārmaiņām. Taču ilgtspējīgas attīstības mērķos, kā viens no tiem, ir minēts arī nabadzības samazināšana pilnībā. Tātad pilnībā izskaust pasaulē nabadzību
raugoties no tāda viedokļa, ka nabadzīgs ir cilvēks, kura ienākumi ir zem 1 ASV dolāra dienā. Vai šos ambiciozos mērķus izdosies sasniegt? Es domāju, ka pie šī jautājuma ir vērts atgriezties pēc 5 gadiem, pēc 10 gadiem un pēc 15 gadiem, protams, jo ilgtspējīgas attīstības mērķu darbības periods ir līdz 2030. Gadam. Ilgtspējīgas attīstības mērķu kontekstā ir jādomā arī par to, ka klimata pārmaiņas sāk apdraudēt iepriekšējos gados panākto progresu. Tie cilvēki, kuri ir izkļuvuši no nabadzības iepriekšējos gados, tad turpmākajos gados viņus var apdraudēt klimata pārmaiņu norise. Tomēr kopumā ilgtspējīgas attīstības mērķi ir iespējams ambiciozākais projekts cilvēces vēsturē. Izskaust nabadzību pilnībā. Cilvēce lielāko daļu savas vēstures ir bijusi nabadzīga, cilvēki ir dzīvojuši nabadzībā, un tā ir bijusi norma. Tas ir sācis mainīties iepriekšējos gadsimtos. Ja izdosies turpmāko 15 gadu laikā kaut vai pietuvoties šim mērķim, es domāju, ka tas būs ievērojams sasniegums. Bet, protams, stāsts jau nav tikai par nabadzības samazināšanu, stāsts arī par daudziem citiem mērķiem, kuri veido šos te ilgtspējīgas attīstības mērķus, ar kuriem ir iespējams iepazīties ANO mājaslapā. Katram no šiem mērķiem ir daudz un dažādi indikātori, un turpmākajos gados es domāju, ka mēs sekosim līdz tam, kā veids ar progresa panākšanu šo mērķu sasniegšanām.